Čau visiem! Šoreiz būs kārtējs stāsts par otrās guļamistabas nobeiguma darbiem. Šajā varēs redzēt, kā tiek viss rozets. Daudz maz arī apstāstīts, kā tur es ņēmos, tur vienojos un šādi tādas citas informācijas. LED lampa, slēdzis, palodze, tepiķis ar visām kājlīstēm. Un durvīm arī kleidas. Ja jums patīk šāda veida saturs, liekam like. Ja neesat abonējuši šo kanālu, droši abonējiet. Un gaidām nākamos video. Ātā! Tagad nosiltināsim palodzi. Izmantosim ekstrudēto. Labi, te man arī atgriezīsim, bet tam nav nozīmes. Tas ir, lai neveidoties augstam tiltiņš, kā jau iepriekšējos video stāstīts bija. Kā siltumizolācijas materiāls plus. Nekāda svīšana nenotiek. Ir arī speciāli nopērkami jau, kas ir pakešu lodiem šiem plasmasniekiem domāts. Viņiem ieliek, saliek un viss ir kārtībā. Manā gadījumā būs pa vienkārši pa lētuci. Nu, ja kāds kaut ko apšaubīs, šidoties līmē virsū puķiku šitādā veidā, es nezinu, ir pagājuši, cik 3-4 gadi. Nekādas problēmas nav. Nē, mazāk, 2 riktīgi, ja ne pat 3. Nekāda problēma nav. Nekas lobās, nekas grāb, viss turās vietā. Vienīgais, ko es varētu, labi, šitā palodzi tieši pats šitam, ir bišķi citiem problēma. Reģipsi, ka reģips liek riņķī, atstāt, lai ir vairāk. Pēc tam lieko var nozāģēt jebkurā brīdī. Šādā ziņā man bija kļūda, jo, kāda kļūda? Pirmo reizi kaut ko tādu daru. Lai nesanāktu šitā te varianti. Tad bija vajag atstāt, nav nozīme, vienkārši garāku atstāt par kaut kādi 3 centimetriem. Pēc tam vienkārši lieko, pēc tam nogriezīs nost, smuku putu plasti ielīmēs, palodz virs un skaisti. Man šī gadījumā viņš smuku nost tieši līdz ar aiziet. Labi, man te akrils laikam būs jāiespiežot viss tam līdzīgs. Bet, ir, ka bija višķi vienā vietā zemāk, kā saka, nogriezis bija tā neakurātāk. Bija jāšpaktalē. Kā saka, liekas darbs klāt. To, ka vēl palot virsū. Jā, tas tāds ieteikums. Vienkārši šajā gadījumā, ja reģipsi liek, atstāja augstāk. Te ir palieces čirbiņa. To vajadzētu dabūt ciet. To, ka šitas sakaldīs, paņems ar akrilu, aizspiedīt ciet. Tā, šitais vietās jāsaliek šitie komplekti. Es meklēju šitam, ka var ar USB barotāju vēl klāt. Šajā gadījumā nebija uz vietas. Nekas, labi, nav. Iztiksim kā ir. Protams, būtu labi, ja būtu viss viena, kā saka, cilpām. Labi, šeit man nav slodze liela, ka tur ir datoriņu, portatīvo, galvu lampu un tā, viss. Diemžēl būs jātais bišķi tā foršākā veidā. Ka likšu to kabeli, bišķi piemirst par tādu variantu.
Protams, atstājam arī rezervīti. Ja vajag izņemt ārā vai kaut ko nomainīt, vai kaut kas slikts notiek, vienkārši vai normāli izņem ārā, savieno un visu savādāk, kas ir sapratis. Viens liels murks, ka uztais uz milimetriem. Sevišķi, ka ir jāsāk kaut ko labot. Beigās jau būs jākņem arī šitien puši mirs. Es skatos, ka te katrai vietai ir pa vienai dzīslai un salikt. Tad ir mocīšanās, tur viņas placināt, mocīties, un kad tas vienkārši te ir placīt pa vienam mirs. Atceramies to, ka vajag, lai ir rezervīti. Ieliek katru savā un nekāda problēma. Arī tā var. Slodze te nebūs liela. Tā virtuvē liku, tad es netaisīju tādu pārāvumu. Es beigās te bišķītiņu viņu izvaroju. Vai var vienkārši vienu, es saku, ka viņu salok šitā. Tur, protams, viņš ir nomizot, saplats un iemauc iekšā saspulē. Šito man ieteica viens vecs elektriķis. Un vienai daļai ir tāda interesanta veids, kā istabā likt pilns ar šitiem kārbiņām. Uziet augšā, aiziet uz turienu un viņš ir šitiem te čupu savienojumiem. Nu nezinu, vai tas ir vajadzīgs. Tad labāk aiziet vairākas kabeļus uz drošinātājiem visu. Un tā. Šajā vietā ieliksim šādu, kā jau pie datora, darba virsmas, datora galda, kā te būs. Nenāks pa ļaunu, vairāk tieši tepsieļi. Caurums ir, pieliekam termomufīts. LED panelsi un atspērīts jāpieliek klāt. Iespiežam, ieliekam te spraugā un otrai uzspiežam. Viss. Nofiksējam un liekam iekšā. Viss skaisti. Ieslēdzam drošinātāju un slēdzam gaitu iekšā. Viss. Šai istabā bija tās atvērsums arī ielikte. Viss ok, viss ir kārtībā. Steps, rozets salikts, slēdzis salikts. Nopirku šādu dūmu detektoru. Maziņš, bet skaļš.
Un šāds viņš izskatās. Ir baterija. Normatīvie akti ir izpildīti. Durvīm kleides ar nokrāsots. Atliek sagaidīt, kad nokaltīs. Varēs nogriezt stūrus un uzstādīt. Durvīm kleides es uzstādu pa savai modei, nenagloju, neskrūvēju, bet gan ar putu līmi pielīmēju. Un turās ļoti lieliski.